mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti hokeja līdzjutēji. Esam Liepājā un sākam šo maču ar Latvijas valsts himnu. Un Optibet hokeja līga Liepājas olimpiskā centra Ledskalē un šodien jūs uzmanībai spēlēs hokeja klubs Liepāja Optibet un Liepājnieku viesi šodien Zemgale LLU translācijums nodrošina sporta centra televīzija. Par spēli jums stāstīšu es Jānis Mandeiks. Jūs ekrānos Liepājas hokejisti ierastajos zaļos formstārpos. Nauris Mažis izskatās, ka šodien būs Liepājnieku vārtos. Viņš arī aktīvāk iesildījās pirms mača. Liepāja Optibet sastāv arī tūplānā jūsu ekrānos. Mačam sākoties arī pakavēšos varbūt sīkāk pie katra piecinieka, ja kāds neuzspēs ieskatīties. Viens no mača tiesnešiem, arī ar tiesnešiem tūlīt iepazīstināšu, un šī spēle var sākties. Pirmajā ripu viesis šīs dienas spēlē Zemgales. Hokejisti un dodas pirmajā uzbrukumā. Nu un tā Zemgales sastāv šīs dienas spēlē. Pirmā maiņa uzbrukumā 19. Numurs Ivans Ripčiks, 85. Valentīns Feoktistavs, 17. Arķoms Ogorodņikovs, aizsardzībā 88. Imants Lješovs un 83. Mārtiņš Mežulis. Otrajā maiņā 15. Ričards Bernhards, 44. Kristaps Millers, 90. Kristaps Leksdiņš, aizsardzībā 69. Vjačeslavs Minājevs un 11. Rimants Zellis. Trešajā maiņā 13. Raivis Kurņīgins, 77. Olafs Aploks un 25. Lauris Rancevs. Aizsardzībā 7. Kristaps Jakobsons un 4. Numurs Krišs Grundmanis. Un vēl mačām pieteikti divi uzbrucēji. Ceturtajā maiņā 9. Numurs Kristaps Namiķis, 10. Jānis Ričards Kārkliņš un vēl 4. Aizsargu pāris, 73. Numurs Andrejs Kosciuks un 33. Reinis Švedenbergs, komandas galvenais treneris Haralds Vasiļevs. Atakaļ, atakaļ! Liepājnieki dodas uzbrukumā. Tā bija piespēle vairāk vārdu priekšā. Šo spēli šodien tiesā galvenie tiesneši Maksims Bogdanovs un Raivis Jučers. Līnija tiesneši Viesturs Levalds un Jānis Beķeris. Nu, protams, arī Liepājnieku sastāvs šīs dienas mačam. Liepājnieku, kā tad vārtos, jūs jau redzējāt, 29. Numurs Nauris Mažis, pirmā maiņa. 6. Jārus Golovkovs, 9.
Edgars Tomjakovs, 19. Valters Frejs, aizsardzībā Mātiņš Oskars Freimanis, 55. Roberts Mamčits. Otrā maiņa 11. Egils Kalns, 10. Bruno Zabis, 36. Romāns Nikļūdovs, aizsardzībā Iļa Makārovs 24. un ceturtais numurs Kristers Freibergs. Trešā maiņa 17. Daniels Bogdzivs, 25. Kārlis Ozoliņš, 21. Roberts Štelmahers, aizsardzībā Reimis Demeters 90. un 69. Raimonds Tūbelis. Un visbeidzot cautā maiņa Liepājniekiem 15. Māris Viļevka, 18. Iļa Žučkovs un 77. Māris Miezis un 7. aizsargs 8. Numurs Ričards Fomins. Komandas galvenais treneris Igors Ļebeģevs. Liepājnieki aktīvi uzsākuši šo maču, redzam diezgan bieži, ja biežāk, precīzāk būtu teikt, viesojās pretinieku laukuma pusēm. Aizmirs varbūt jums pieteikt, ka Zemgales vārtos ir Reinis Petkus, 45. Numurs. Tas tā kā ar sastāviem būtu viss. Trešā savstarpējā spēle abām vienībām šajā sezonā. Abas komandas dalījušas uzvaras pusēm bīstam Moments un Vārtī! Liepājnieki gūst mača 4. Minūtē pirmos vārtus. Diezgan ātri. Redzējām, ka no mača sākuma jau ofensīva. Ofensīva no Liepājnieku puses un tā deva augļus. Nu, Liepājniekiem ir, nevarētu teikt, ka jārehabilitējās. Valters Frejs, viens no šīs sezonas līderiem. Gūst savus vārdus pirmos šīs dienas spēlē. Gribēju teikt, varbūt Liepājniekiem jārehabilitējās, bet nu, diezgan nopietnas spēles bija divas izbraukumā. Liepājnieki no šī izbraukuma pārveda vienu punktu. Zaudējums pēc spēles metienu sērijā Mogo vienībai un iepriekšējā kārtā zaudējums pret Kurbadu, rezultāti 2-5. Zemgalei savukārt labāks noskaņojums, tā varētu teikt. Vispār Zemgala LLU pēdējās spēlēs rāda diezgan saturīgu sniegumu un brīdī, kad ieskatīsimies arī turnīru tabulā, varēsim vērot, ka Zemgale jau ir pilntiesīgi ielauzusies vadošajā trīniekā un visnotaļ atbilstoši pretendē uz medaļām šajā čempionātā. Protams, līdz tam vēl ļoti tālu, bet Zemgale savas ambīcijas ir parādījusi ar šīm pēdējām spēlēm. Nu, pēdējā uzvara pār Mogo 3-1 to tik vien apstiprina. Millers, Rancevs un Potāpovs guva vārds tajā mačā. Zemgales sastāvā šeit varbūt nedaudz nedroši nospēlē. Viens vienības vārdsargs. Liepājnieki neatslāpst šajā spēlē, nesamierinās. Pagaidām ar sasniegto, turpina aktīvu uzbrukt. Kā jau teicu, trešā savstarpējā spēle abas vienības dalīja uzvaras uz pusēm. Vispirms Liepājnieki savās mājās 21. Oktobrī ar 7-5 pārspēju Zemgaļus. Kopumā Liepājniekiem 7 spēlētāji tajā mačā guva pa 2 punktiem. Zemgalei tādi bija 2, Leksdiņš un Grundmans. Savukārt 1. Novembrī Zemgale rehabilitējās un teiksim tā, diezgan iespaidīgi rehabilitējās un uzvarēja Liepājas komanda rezultātu 6-2. Savukārt jau tajā mačā Zemgales vienībā 5 spēlētāji guva pa 2 punktiem. Tā kā zināmā mērā principiāls duels, kur izvirzīsies savstarpējā cīņā vadībā šajā sezonā Latvijas čempionātā.
Kā jau teicu, Zemgale rāda diezgan labu sniegumu pēdējos mačos un punkti. Diezgan labi krājās Zemgalē punkti. Nu, pastīsimies, kā būs šodien. Iepājnieki, protams, pēc divām spēlēm, kurā gūv tikai vienu punktu, gribēs kaut ko vairāk, kaut ko taustāmāku savā mājas spēlēm. Spēle šeit vāka priekšā, tur neviena no partneriem nebija, un Liepājnieki var doties pret uzbrukumā. Georgs Golokovs un Edgars Homjakovs. Rezultatīvi asistēja Valter Freja pirmajā vārta guvumā. Nu, tā tad pirmā maiņa Liepājniekiem guva vārtus. Pagaidām vēl Kalns un Zabis pēc atgriešanās ierindā vēl nav, tā teikt, atkarojuši sev pirmās maiņas pozīcijas statusu. Pagaidām viņi ir otrajā maiņā. Nu, vairāk vai mazāk šim nosaukumam varbūt arī lielas nozīmes nav. Tas atkarīgs no trenera korpusa, cik katrai maiņai, katram spēlētājam tiek minūtes iedalīts. Ripais Zemgales vārtiem. Saglabā ripu uzbrukuma zonā Liepājas hokejisti. Cīņa pie apmales. Labāk nospēlē šai epizodē mainieki. Gan riskā skaidrs, kā vairākuma epizodes Liepājnieki nostājušies viesa aizsardzības zonā. Gaidām labs temps mainiekiem. Demonstrē savu ātrumu. Neizdodas viesiem raidīt tripārā no savas zonas un izskatās, ka varētu būt jau pirmais noraidījums šīs dienas spēlē. Un tas būs Liepājnieku sastāvā. Nu, absolūti nevajadzīgs noraidījums, kā vienmēr tā tiek publicēts un teikts. Uzbrukuma zonā cīnoties par ripu, nu, absolūti nav nepieciešams pārkāpt noteikums. Nu, kā bija tā notika, noraidījums ir Liepājnieku spēlēs skaitliskajā mazākumā 2 minūtes. Nu, Zemgalē ļoti labi iespēja, tā teikt, nedaudz laust šo spēles ritējumu, kas pirmās minūtes viņiem nebija labvēlīgs. Un var iet un doties censties pārņemt iniciatīvu gūt vārds. Bet, nu, Liepājnieki uzreiz raid ripu pār visām zonām. Tā ir jau Zemgales aizsardzības zonā. Liepājnieki sagaida jau pretinieks laukuma vidusdaļā. Neļauj kvalitatīvi iesākt Zemgales hokejistiem uzbrukumu. Spiesti gatavot nu tā rūpīgāk savu uzbrukumu. Liepājnieki redzam jau divi sagaida pie Zemgales zilās līnijas. Nu arī šeit piespēle īsti nav precīzi. Pastīsimies, vai spēs nostiprināties Jelgavnieki. Tomēr nē, redzam, nekas īsti neizdevās. Laukumsaimnieku aizsardzības zonā viesiem un spiest atkal sākt visu no savas laukuma puses. Arī šeit redzam diezgan neveiksmīgas saspēles. Šeit asa spēle. Noteikti pārkāpuma robeža un ripa atkal ir viduszonā. Laiks rit. Zemgales hokejistiem īsti pat neizdodas nostāties. Liepājnieku laukuma pusē neizdodas pat uzmest pa vārtiem. Tagad cīņa, kritieni. Tiesnešu rokas nav paceltas un Liepājnieki vienkārši un droši raida ripu pāri visām zonām. Kļūdās vārtsargs. Pekus, nu, nebija šoreiz Zabim partneri šajā brīdī, lai sāsināt situāciju. Nu, tā teikt, skaitliskā vairākuma izskaņā vismaz, ja tā varētu teikt, provizorisks metiens pa Liepājnieku vārtiem. Un Romāns Ņikļūdovs atgriežas laukumā. Pēc tam, kad bija atsēdējis savas 2 minūtes un Liepājnieki spēlē pilnā sastāvā. Teiksim atklāt, diezgan pablāvs bija šis skaitliskais vairākums Zemgales hokejistiem.
Nu, Liepājniekiem šo sezonu vispār diezgan labi rādītāji un labi Liepājnieki izskatās nevienādos sastāvos. Īpaši tas bija redzams sezonas sākumā, kad skaitliskais mazākums bija teju perfekts. Nu, pēc tam, protams, nekas ideāli nemēdz būt un gadījās arī kļūdiņas, bet šajā komponentē noteikti Liepājnieki ir labi šajā sezonā. Tā teikt, hokeja aksijom, kā spēlēs nevienādos sastāvos, tā var arī beigties rezultāts, jo diezgan liela loma mūsdien hokejā ir spēlē nevienādos sastāvos. Liepājnieki savā aizsardzības zonā aiz Naurmažu vārtiem. Cenšas Liepājnieki turpināt kāpināt tempu, ātri spēlēt, ātri šķērso laukumu vidus zonu, arī paužu nav daudz, redzam jau puse no pirmās trešdaļas laika ir aizvadīta. Cīņa par iniciatīvu jau Liepājnieku aizsardzības zonā. Atkal ātri pārvarēt vidus zonu, būs metiens. Tas bija tik tēmēts metiens vārta augšējā tālajā stūrī. Reinis Dimiters, šī metiena autors, vēlreiz Dimiters, šoreiz viņa raidījums lido vārtiem garām. Nu, īsā laika sprīdī Reinis uzmet pa Reiņa Petkus sargātajiem vārtiem. Hokejists, kurš pabijis arī ir, teikt, Liepājs komandas aptverē. Nu, Zemgales pretrieciens. Pagaidām šie ātrie pretuzbrukumi no Zemgales puses nav bieži un nav īpaši bīstami. Bet jebkurā gadījumā šajā epizodē redzam Nauris Mažas spiests apturēt spēli un iemetiens būs pie Liepājnieku sargātajiem vārtiem. Nu, pirmajās 12 minūtēs ļoti maz šo iemetienu. Kā jau teicu, paužu maz, tāpēc arī iemetienu. Attiecīgi nav daudz. Arī pa vidus zonām. Arī Jelgavnieki cenš ilgi neuzturēties laukuma vidus daļām. Bet nu pagaidām ar tādu sekmīgu ieiešanu. Liepājas aizsardzības zonā viņiem nesekmējās. Arī pa aiz Zemgales vārtiem. Prasās piespēle atbrīvoties no ripas, jo tur divi pretspēlētāji bija jau pretī. Komins bija laukumā uz īsu brīdi. Viens no jaunajiem spēlētājiem šodien 8. Numurs pieteikts kā 7. Aizsargs. Nu, redzam jau pirmajā trešdaļā jau Ričards ir devies laukumā. Šeit metiens no asa leņķa, Bruno Zabi izpildījumā. Zabim vēl viens metiens, šoreiz tāds viegls uzmetiens, ar cerību, ka kāds no partneriem pielabos rips lidojumu virzienu, vai būs kāds rikošets. Spēle apturēt, Reinis Petkus vārtos, ripa pie viņa un vēl viens iemetiens, šoreiz jau pie Zemgales sargātajiem vārtiem. Jau pieminētais Zabis iemetienām. Metiens no nērtās puses Freimaņa izpildījumā. Ir Freimans arī ar ripu. Spēlētājs, kuru nevar nepamanīt ar laikam iespaidīgāko bārdu Liepājas komandā. Rezultatīvākais spēlētājs Liepājas komandā. Nu, ja precīzāk viens no to rezultatīvāko godu Freimans dala ar Komjakovu. Abiem diviem Liepājniekiem ir pa 21 punktam šajā sezonā. Freimans guvis 9 vārtus un 12 piespēles, savukārt Komjakovs 5 vārti un 16 piespēles. Nu, liek teikt, ka Freimans ir arī rezultatīvākais aizsargs ne tikai savā komandā, bet arī visā OptiBet hokeja līgā. Tieši tagad laukumā 5. Numurs un steidz pakaļ ripai spēlē aizsardzībā, jeb pildi savus tiešos pienākumus.
Liepājnieki ātrā pretuzbrukumā, nu nē, komanda gāja mainīties un tur sanāks. Nu, uzbrukums 1-3, redz, ka neko īstam tagad nevarēja izveidot. Zemgales atbilde, asa spēle, noteikumu pārkāpums nav. Labs uzbrukums Mainiekiem! Nu, redzējām. Tas gan labs metiens Edgar Homjakov izpildījumā, tikko Homjakov pieminēja, kā rezultatīvākais, viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem. Tā bija iespēja Edgaram gūt savus komandas labā otros vārds. Nu, pozīcija bija laba. Diezgan tuvu vārtiem. Aizsargs īsti nepaspēja traucēt šajā metienam. Bet rezultāts paliek iepriekšējais. Visām piespēlēm Liepājnieki cenšas uzlaust Zemgales aizsardzību un tas viņiem izdodas. 2-0. Izskatījās, ka Reins Petkus neredzēja šo metienu. Redzam Reins uz ceļiem. Nosacīt to. Jā, nu, kā arī patrada vārtos šajā epizodē. It kā visu bija nosedzis. Reins Petkus, redzam, tuvo stūri, bet tomēr ripa atradas spraugu starp, izskatījās starp Petkus ķiveri un vārtu stabu. Un negribētu nosaukt kuriozus gals, bet tāds negaidīts. Georgs Golovkovs atkal pirmā maiņa Liepājniekiem 2-0. Dinamiets, ja tā varētu teikt, un pretuzbrukums Mainiekiem. Nu, vēl viens vilnis bija uz Jelgavas vārtiem. Daudz netrūkā ripu varēja vēlreiz ielidot Zemgales vārtos. Nu, kā jau teicu, pagaidām vienīgais piekomandētais, jeb nosūtītais, kā labāk izteikt šo Golovkovu vizīti Liepājā. Tātad Dinamiets, jā, no Rīgas Dinamo nosūtītais un spēlē pirmajā maiņā un guva tagad otros vārds. Sestais numurs. Nu, Liepājas komanda viņam nav sveša, ir spēlējis Liepājā, tā kā pieļauk arī partneri pazīstami. Nav jau Latvijas hokeja sabiedrība tik nepazīstama un, ja mēs ieskatītos Latvijas komandās, tad domāju, ka jebkurā komandā ir spēlētāji, kuri izmēģinājuši spēks Liepājas tādā no komandām. Uzbrukumā Mainieki. Nedaudz mazāk kā 4 minūtes. Vēl pirmajā trešdaļā. Pagaidām diezgan ievērojams Liepājnieku pārsvars šajā mačā. Absolūti nav redzama tā Zemgales vienība, kas iepriekšējā mačā pārspēja Liepāja rezultātu 6-2. Pagaidām. Nu, praktiski visās komponentēs pārspēja viesus Liepājnieki. Nu, tas nenozīmē, ka situācija nevarētu mainīties mača turpinājumā. Bet nu, Liepājnieki visās ir ļoti nopietni šodien noskaņojušies. Liepājniekiem otrā maiņa, redzam Zabis ar partneriem laukumā. Viesiem arī otrā maiņa, Millers Bertans Legziņš, atskan tiesnešu svilpu, spēle apturēta. Iemetiens pie zilās līnijas tuvāk Zemgales aizsardzības zonai. Kauns. Ierastais partneris Bruno Zabim, 20 gadus viņi kopā vienā maiņā. Nu, un kā sarunājuši arī reizē ārstei savainojumu un praktiski reizē arī atgriezās laukumā. Tikpat kā hokeja brāļi varētu viņus nosaukt. Rip tur laukuma stūrī. Pagaidām īsti neviena no komandām nespēja to iegūt savā īpašumā. Un piespēle diezgan riskanta. Zemgales saglabā ripu Liepājnieku aizsardzības zonā, piespēle neprecīzi, nu tagad jau Mainieki var doties pret uzbrukumā. 3-3. Kalns. Viegls uzmeties pa vārtiem.
Tā bija tomēr piespēle. Pēdējās divas minūtes uzbrukumā viesim. Ātri šis uzbrukums apturēts. Liepājnieku atbilde. 36. Numurs Liepājniekiem met pa vārtiem. Romāns Ņekļūdovs. Un atbildes vizīti jau Jelgavnieku izpildījumā. Lūdzo, atbilde. 2-1. 2-1. Slavējas Liepāju. Liepājas spēle šodien. Un varbūt neteiksim, ka ripu uz ģērbtuvēm, bet tuvu tam. Ātra atbilde. Pazaudēja Liepājas aizsargi vārtu priekšā. Šķiet, ka 77. Numurs, skatoties atkārtojumā, Olavs Aploks varētu būt. Nu, paklausīsimies informātoru un tad jau precizēsim gan autoru. Gan... Jā, tā arī ir, Olavs Aploks. Tātad trešā maiņa, var teikt, visa trešā maiņa uzbrucēja. Pa punktiņam gūtā tad asistents Raivis Kurņīgins, 13. Numurs un 25. Lauris Rancevs. 2-1, 2-1, tā kā nedaudz Liepājnieks atvēsināja šis vārtu guvums. Atteikt, 18-17 minūtes spēlē dominēja, lūk, viens uzbrukums un viss nedaudz pavēršs jau savādākā gaismā. Vārtsvargu noteikti šeit nevar mainot metiens no tūs distances. Nekādas pretenzijas šoreiz Naurim Mažim šajā epizodē. Iemetiens Liepājnieku aizsardzības zonā. Vienkārši Dimiters ieraida ripu Jelgavas aizsardzības zonā. Petkus viņu tver, bet spēle neapstādina. Atdod ripu partnerim. Sauksies ir pirmā perioda pēdējā minūte. Pēdējie uzbrukumi apvienību izpildījumā. Jelgavnieki sajutuši varbūt. Tā teikt, spēles garšie pamodušies ir uz pirmās trešdaļas beigām. Un redzam... Pēdējā minūtē vēl cenšas gūt vienus vārtus. Pirmās trešdaļas pēdējā minūtē, protams, metiens sekos, bloķēt šis raidījums. Nedaudz sāpīgi bija. Tad, ka Romāns, jā, Romāns, nē, atvainojas 21. Numurs, neliela savainojuma guvis, Roberts Štelmachers. Uzreiz mediķis ir klāt, redzu viņu uz rezervis soliņu, diezgan sāpīgi. Reiz nonāk mediķi aprūpēm. Atkal otrās maiņas abām vienībām laukumā. Zabja un Miller maiņas. Kritiens, noteikuma pārkāpums nav. Jā, tikai viens pārkāpums šajā periodā. Tas ir bijis Liepājnieku. Izpildījumā spēcīgs raidījums. Bets Mamčits izpildīja šo raidījumu un pirmā trešdaļa ir noslēgusies. 2-1 vadībā Mainieki, lai arī pārsvars bija diezgan ievērojams, rezultātā šāda liela pārsvara nav. Pārtraukums tiekamies jau otrajā periodā.
Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Šodien jūs ekrānos Optibet hokeja līgas mačs ar Kurbadu un Liepāju. Optibet, šis te virzinājums parūpējās par visiem laukuma centiem gūtiem vārdiem. Tagad labi iespēja no vārdu priekšu un Edgars Brāns strāpa pa vārdu pārliku. Pēc tam cīņu vārdu priekšā par atlēku šo ripu. Naurim mažim. Mazliet sliktāks rādītājs sastarpējos duļos ar Kurbadu. Tagad iespēja no vārdu priekšu un Liepāju Optibet atklāja mača rezultātu. Neiemet tu, iemet tevi un Liepājnieki. Sestās minūtes izskaņā izvirzās vadībā ar 1-0. Tagad jau Kurbats dots uz priekšu. Labs metiens no kreisās maz Lavrova izpildījumā. Tagad jau Sandis Zolmans piespēlis pruktam viņš garām vārtiem met. Lavrovs jau uzņēmis ātrumu, labajā malā jau tagad viņš. Atstāja arī spruktam, sprukts izlaužas līdz vārtiem. Teicam iespēju, Jānis Sprukts. Uzreiz panāk izlīdzinājumu, tikai pusminūte pagāja. Aizraujošs hokejs un Jānis Sprukts izlīdzina rezultātu. Spruktam sestie vārti 9 mačos. Teicam nospēlēja Martins Lavrovs. Tagad jau aiz vārtiem Zembergs. Mēģina atbrīvoties no steidzēja. Sanāk labi piespēlēt, teicam, iespēja no vārdu priekšu straupu. Ir labi Liepājnieks. Mažis turpinās Kurbadu uzbrukums. Reilis vēlreiz piespēlēja Remiņam. Viņš ieslido uzbrukumu zonā. Piespēlē gar vārtiem un teicamā stilā Liepājnieks. Labi Noris Mažis. Rens Demiters ievada uzbrukumu. Golovkos labajā malā. Tā bija vairākā piespēle un rīpa dīvainā veidā, bet nonāk Kurbada vārtos un Liepāja atgriežas vadībā, panākot 2-1. Golovkovs aprunājas viņš ar galveno tiesnesi. Izskatās, ka tieši viņam tiks ieskaitīts vārds gums. Sarkans dabū rīpā ārā no savas aizsardzības zonas. Adrigan tajā atgriežas Liepājnieku Komjakovam. Laba iespēja. Lavrovs piespiež pretinieku pie apmales. Tā kā nāk Zolmans. 2-2 cīņa par ripu pie laukumā mās. Labāk ir Kurbada spēlētāji un izdodas Kurbadam atkal panākt izlīdzinājumu. Aleksandrs Galkins un 2-2. Galkinam 4. Vārti šajā. Jā, Kurbats steidzas uz priekšu. Remiņa mētiens. Pirmais pielākšās ripas strāpa. Vēlreiz viņš ar rīpu piespēles, zilās līnijas Gipters, tālāk poreiz. Māna dodas tuvāk vārtiem un Mārtiņš poreiz vārti un Kurbats izvirzās vadībā ar 3-2 un Mārtiņam porejam pirmais vārtu guvums Kurbada krēklā. Tagad Cipuls labajā malā izlauši, viņš līdz vārdu priekšē piespēle neizdod Sarkanim pielikt punktu. Cīņa laukuma stūrī salūst Edgara Brāņša nūja. Tikmēr iespēja Liepājai apslido vārds Kalns. Aizvadītajās 15 spēlēs 78 vārds. Tikmēr iespēja Kurbadam ir Jēkabs Reliks. Nūju, rīpa līdz vārtiem nenonāk. Lavrova atbilde, spēku paņēmiens, nonāk viņš uz ledus. Pacelti galvenā tiesneša roka, pēc tam arī asumu laukuma stūri. Beigu beigās uzņem ātrumu, pats pārvar neitrālo zonu, piespēja arī Cīnskiem. Seko arī metiens un izdodas Kurbadam dubultota pārsvaru. Metiens no labās malas un 4-2. Kurbads 6,5 minūtes līdz pamatlaika beigām. Panāk tik ļoti nepieciešamo
divu vārtu pārsvaru. Lielais skaitliskais vairākums cīņa laukums stūrī. Izdodas Liepājniekiem iegūt rību. Freimans Golovkovs sako piespēl bīstams moments un Čābu pagūst pārvietoties. Un komandas biedri viņi par to. Cīņa laukums stūrī. Freimans pie zilās līnijas nospēlē lieliski. Piespēle cīņa vārtu priekšā Čābam neizdodas piespiest rību ar pirmo piegājienu. Taču tas izdodas ar otro piegājienu. Un tad jau kas zina, kādā situācijā arī var uzsmaidīt veiksmi. Vēlreiz Kurbats raida ripu ārā no savas zonas un izdodas raidīt ripu tukšajos pretinieku vārtos. Un skailiskajā mazākumā Kurbats panāk 5-2. Sitījumi tienā rīpūs priekš Dāvis Strauba, pats arī dodas pakaļ tai un līdz ar to atskan mača beigu sirēna un panākumu šajā cīņā ar rezultātu 5-2 izcīna Kurbats. OptiBet hokeja līgas regulārās sezonas spēles starp divām komandām, kas uzņēmuši ļoti labu ritmu un proti hokeja klubu Zemgale LLU un hokeja klubu Mogo. Un tad pēdējās spēles jau liecina par to, ka arī Zemgale noteikti tāpat kā iepriekšējā sezonā arī šogad cīnīsies par vietu labāko trīniekā. Lūk šeit arī pirmie metieni par Henri Anču sargātajiem vārtiem. Nu, jā, tomēr precīzi iegājuši zonā Mogo hokejisti uzmet pa vārtiem Žilubovskis. Zemgale šķiet jāpotāpos Leģdiņš un arī Namiķis. Šis uzbrucēja trīnieks. Un šeit pirmā ripa Mogo vārtos. Nu, grūti turpat bija saskatīt Burzma haus vārtu priekšā un pirmā ripa lido Mogo vārtos. Nu, Emils Potāpovs iespējams, jā, komandas biedri apsveic viņu. Nu, Emils arī ir tas, kurš varētu sezonas sākumā vēl vairāk uzlabot sniegumu. Prasa, ka sestais laukuma hokejs būs laukumā. Mogo norāda, tā nav. Precīzi tagad iet zonā. Zemgale laba izspēle, skaista spēlē Zemgale. Tas nozīmē, ka tūlīt atgriezīsies Lavrēnos laukumā, spēlēs vienādos sastāvos komandas 5-5. Vēl viena izspēles vārtu priekšu un ripa ir vārtos. 2-0 un Kristaps Millers spēles 15. Minūtē. Dubulto Zemgales pārsvaru. Nu jau bija atgriezies Lavrēnos laukumā, bet turpināja uzbrukumu Zemgale. Steidzās Lavrēnos palīgā, ripa vārtu priekšā un Kristaps Millers. Varētu vēl augstākā līmenī parādīties. Nu viens no līniju tiesnešiem arī ir jelgavnieks, tas ir Girts Vasiļevs. Nu šeit ir jāmet ripa vārtos Mogo, nu neizmanto lielisku iespēju cīņas. Lai arī bija asas lentis, bet nebija vārtos Cimermans. Vēl viens metiens pa vārtiem garām. Rīdzinieki nu, nospēlēts 7 minūtes, joprojām 2-0 pārsvars. Otrajā periodā 7 minūtes nospēlēts. Labi, izspēles vārtu priekšu un Henrijs Anģis glāba komandu. Pagrūš tur Savielis Kosciuku. Nu, Kosciuks, protams, arī uzreiz dodās aizstāvēt aploku. Pārsvars Mogo ir. Labi, izspēle jāmet pa vārtiem. Cimermans atkal spēlē precīzi atsit šo metienu Rihards. Un pie apmals. Mielers jāmet pa vārtiem Kristapam. Labi, metiena pozīcija. Var sanākt iekrist arī pret uzbrukumā. Bulītis. Labi, aizsarga aizsargā met Bulītis. Cimermans kārtīvi reiz spēlē precīzi Anšs. Izlido no vārtiem. Anšs kļūdās arī Paškauskas. Kādas situācijas noēlšās arī tribīns. Reiz arī veido komandas uzbrukumu. Metiens pa vārtiem arī parī atlec. Un tur jau gaidīja. To šķiet Pauls Zvirbuls, bet Zemgale atkal rūpīgi nolas situācija. Skaisti mēģina spēlēt Zemgale. Neiziet šī nākamā piespēle. Doma bija izcila. Aktivitāte dod rezultātu Zemgalei. Anči nav piespiedis ripu. Vairāk metiem tur būs noraidījums Mogo. Mogo būs noraidījums. Var atstāt Cimermans vārtus. Netrāp par ripu tagad Zemgales hokejists. Cimermans. Un tur pats ļoti akrobātiskā lēcienā pārveļās pārbortam. Savā laukumā rezultāti 3-2. Efekti iztaus steidzās uz priekšu, atrod partneri, būs metiens pa vārtiem. Un Henrijs Anči spēlē precīzi. Spēlē uz zilās līnijas. Labi saspēle Mogo, lielisks moments. Un tomēr atkal ripa lido garām vārtiem Žilubovskis. Lielisku pauzi ieturē. Aploks.
tehniski spēlē aploks. Nu, iespēja pretuzbrukumam tagad skaitliskajā mazākumā. Ļoti tehniski spēlē Bogo spēlētājs. Vēl viens metiens un Sīksnes bija tās, kurš tehniski nospēlē, bet Cimermans kārtējo reizi glābs savu komandu. Cimti apmals. Begovs un ripa tiek iespiesta vārtos. Tiesnesis norāda, ka viss ir bijis precīzi. Un Juris Ziemiņš panāk rezultātu 1-2 un Mogo samazina rezultātu starpību. Cīņa vārtu priekšā un Mogo beidzot panāk savu un spēles 55. Minūtē. Juris Ziemiņš ir tas, kurš paliek 9 sekundes maz laika vairākumā. Vēl viens metiens pa vārtiem ripa vārtu priekšā un Zemgale izraida ripu no zonas Gavilē tribīnes. Pilnā sastāvā Zemgale ļoti pašaizliedzīga spēle, uzreiz ir pretuzbrukums. Meties pa vārtiem būs, ir meties pa vārtiem, Henrijs Anči ripu tver. Jā, 3 un nedaudz vairāk minūtes vēl šajā spēlē. Aiz vārtiem tagad ripa Lipsbergs. Lipsbergs vārtu priekšā un Cimermanis kārtējo reizi glābs savu komandu. Rihards Cimermans fantastiskā veidā. Zemgalē jāspēlē droši, tas arī tiek darīts, ripa tiek izraidīta ārā, tagad ir iespējamais tukšos vārtos Rancevs un 3-1 Zemgalē LLO un arī Rihards Cimermanis. Gavilē Lauris Rancevs 32 sekundes pirms beigām raida trešo ripu Mogo vārtos un Zemgalē 14 sekundes sitnūju pret ledu. Cimermans norādot, ka ir jāspēlē aizsardzībā pirmkārt un jārūpēs par savu vārdu drošību šajā situācijā. Cimermans ripu aptur, ripu slīd ārā. 3, 2, 1 un Zemgale. LLU ar Rihardu Cimermani priekšgalā. Izcīna uzvara ar 3-1. Tiešām bravo Rihardam un bravo visai Zemgales komandai. Atgriežamies Liepājas olimpiskā centra ledus hallē. Vēl turpinās pārtraukums mačā, kurā hokeja klubs Liepāja OptiBet uzņem Zemgale LLU vienību. Pēc nospēlētām 20 minūtēm Liepājnieku vadībā rezultātu 2-1. Diezgan aktīvi šo maču iesāk mainieki. Dominēja laukumā, izveidoja vairāk bīstams moments nekā pretinieki. Mūs ekrānos arī Liepājnieku sastāvs šinī mačā. Arī Zemgales vienības sastāvs šodienas spēlēm. Liepājnieki diezgan ātri šajā mačā jau 4. Minūtē. Atklāja šīs spēles rezultāti. Valters Frejs pēc Georga Golovkova un Edgara Homjakova piespēlim izvirzīja mainieks vadībām. Pēc tam 15. Minūtē šī pat maiņa, pirmā maiņa, šoreiz gan Georgs Golovkovs pēc Homjakova un Tūbeļa piespēlim panāca 2-0. Vien no retajiem pretuzbrukumiem mača izskaņā realizēja arī Zemgale. 19. Minūtē Olavs aploks pēc Laura Ranceva un Raivija Kurņīgina piespēlē panāca 2-1. Otrais periods ir sācies kopumā. Liepājnieki pirmajā trešdaļā 11 metiens izpildīja pa pretinieku vārtiem, bet Zemgale atbildēja 1-4 metieniem, bet ar šiem 4 metieniem pietika, lai būtu vienus vārtus. Nu, pastīsimies, kā spēles raksturs attīstīsies vai veidosies otrajā periodā. Kā jau teicu, pirmajā periodā noteikti labāk izskatījās mainieku un šeit ātrs pretuzbrukums. OptiBet tieši izpildījumā. Ļoti labs pretuzbrukums, beidzās ar metienu pa vārtiem, bet īsti līdz galam Komjokovam šis metiens neizdevās. Ripa Liepājnieka aizsardzības zonā. Paralēli šim mačam vēl divas spēles norit. Hokeja klubs Mogo ar 2-1 vadībā pret hokeja klubu Prizma. Savukārt Kurbats ir vadībā ar rezultātu 3-1 pret Rīgu.
Nosacīti favorīti. Šīs dienas spēlēs pagaidām ir vadībā. Nu, varam apsveikt arī hokeja klubu Prizma ar pirmo uzvaru čempionātā. Pārspēt tika Kurbats vienība. Prizmas izpildījumā tā uzvara elītē Prizma ir tā teikt, noskrējusi, nomukus no nulītes. Spēcīgs raidījums. Mažas atvairi, rītas ar priekšā, nebija neviens no pretiniekiem, kurš varbūt piesteiktos, lai palabotu šo raidījumu. Savā laukuma pusē, laukuma saimnieki dodas pret uzbrukumā. Uzbrukums apturēts. Pirmajā periodā viens no raidījums tikai bija. Tas bija Liepājas komandai. Romāns Ņekļūdovs par bloķēšanu nopelnīja 2 minūtes, bet atskatoties uz šo skaitlisko vairākumu no Zemgales puses, neko īpaši bīstam Jelgavnieki neizveido. Nu redzam, cīņa otrajā periodā iesākusies daudz līdzvērtīgākam, nekā tā bija pirmajā periodā. Noteikti, kad Zemgales galvenais treneris Karalts Vasiļevs atrads pareizos vārdus. Nu ko, izskatās, ka noraidījums būs Zemgales vienībā un pēc galvenā tiesneša žesta par skaitliskā sastāva pārkāpumu. Galvenais tiesnesis pieslidoja, ka komandas parādīja, ka 6 spēlētāji bijuši. Nu arī vārtiņi ir vaļā un 2 minūtes. Liepājniekiem, tātad pirmais vairākums. Pārskaitis, kas ar tādā Raivs Kurņīgins izcietīs šo komandas sodu. Un liepājniekiem pirmo reizi šajā mačā iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Iemetiens pie Jelgavnieku vārtiem. Saglabā, pagaidām vēl saglabā liepājnieku ripu. Un vēlreiz saglabā. Tā, tomēr. Varētu būt, ka piespēle roka tiek fiksēta. Tā izskatījās pēc galvenā tiesneša žesta un iemetiens no neitrālajā zonā. Ozoliņš var aidrīt pretinieku aizsardzības zonā. Un neizdevās mainiekiem saglabāt. Nu, pret uzbrukumā dodas jau Jelgavnieki gaļēja maiņam. Viesiem. Pagaidām pusminūte aizritējusi, nekas liepājniekiem nav izdevies vēl. Pastīsimies tagad. Sākotnēji, protams, jānostiprinās zonā. To liepājnieks šķiet ir arī izdarījuši. Nu, tagad var veidot kādu saspēlu, kad kombināciju vārdu gūt. Spēcīgs raidījums! Jums vārtiem, tur cīņa par acisto ripu. Atiš Oskars Freimans spēcīgi raidījumi. Raidīja Rīgas vārdu virzienā. Ar pirmo epizodu neizdevās Rēnim Petkum nofiksēt šo raidījumu. Esam atkārtojami. Es biju Mamčītis klāt un arī Ozoliņš. Ļoti pareizi cīnās vārdu priekšā. Reiz pie atsistās ripas. Varbūt pat nedaudz pasīju šoreiz Jelgavnieki nospēlē savu vārdu priekšā. Nenotīrīja, jeb nenoslaucīja vārdu priekšā. Saglabā liepājnieku ripu uzbrukuma zonā. Freibergs. T
Trūks pagaidām metienu. Varbūt tagad Freibergs. Uzmetiens Rikošets. Šķērso visas zonas, ir pie Nauru maža, labas vienības Naski veids nomaiņas. Tā. Vēl viens pārkāpums, šoreiz Liepājnieks sastāvā. Un arī tāds pats sots. Liepājnieki atbild ar pretlaipnību par skaitliskā sastāvu pārkāpumu. Šoreiz Liepājniekiem 2 minūšu noraidījums. Liepājnieki ļoti vēlējās laikam uzspēlēt 6 pēc 4. Ja 5 neizdevās, tad mums jāspēlē varbūt 6. Nevar Liepājnieki īsi izlemt, kam doties uz noraidīto soliņu, kurš atsēdēs komandas pārkāpumu. Ir nolemts 15. Numurs Māris Diļevskams. Abas vienības spēlē vienādos skaitliskos sastāvos pa 4 spēlētājiem. Bīstams raidījums, atkārtots raidījums un ripa ir pie Naura maža. Uzreiz pēc iemetiena bija iespēja mest to, Jelgavnieki arī izdarīja, bija arī atkārtots metiens, tā kā varam uzskatīt, ka ir gan bīstams šis. Uzbrukums veidojas, vēl viens uzmetiens svātiem, ripa līdz Liepājas vārtsargu nenonāk, ripa tiek saglabāta uzbrukuma zonā. Līdz arī Jelgavniekiem būs. Tā arī ir, Jelgavnieks spēlē pilnā sastāvā un vairāk kā minūte. Viena vīra pārsvars un var iespēja izlīdzināt rezultātu šajā mačā. Izvietojušies ir viesi. Jelgavas spēlētāji aicina dežūrēt kādam no savējiem priekšā vārtsvargam. Ļoti pareizi komanda būs metiens. Bloķēts vēdījums un ripa atstājas zonu. Veiksmīgi Liepājniekiem var paspēt arī nomainīties. Atgriež ātri gan to Nauru maža sapgātajā zonā. Un ripa ir pie Liepājas vārtu vīra. Spēle apturēt, iemetiens būs Liepājnieka aizsardzības zonā. Izskatās, ka Jelgavnieki arī nedaudz kāpinājuši tempu ir otrajā puslaikā. Tiešām nedaudz miegaināk varbūt izskatījās pirmās 20 minūtes. Arī šis vairākums ir daudz saturīgāks un daudz bīstamāk metienu. Un Jelgavnieki ir nedaudz tā kā atzimuši uz otro trešdaļu. Noteikti, ka papildus emocionālo lādiņu iedevušie gūtie vārti pirmā perioda izskaņā. Tas varbūt pēc spēles rakstura nebija īpaši loģiski, bet nevienmēr sportā mēs varam meklēt loģiski. Šeit neliels Rikošets un ripa lēni pie ripo pie Naura maža. Rikošets paspēja norieģēt, tiesa šis rēdījums nebija īpaši spēcīgs. Šeit īsti nesaprašanās savu vārtu priekšā Mainieku komandai. Un var aizsviet Liepājnieku pretuzbrukumā. Kalns izlēma. Atvainojiet, tas bija Zabis. Tas numurs Zabis. Bija arī partneris pa labi, bet šoreiz Bruno nolēma uzmest pa vārtiem. Liepājnieki spēlē pilnā sastāvā. Pacelt līniju tiesnešu roku, pārmetiens. Liepājas aizsardzības zonā. Freibergs jūs ekrānos. Liepājniekiem ir arī bijis kapteins šajā sezonā. Spēlē Bruno Zabis.
Līkums nojas moments Liepājai, neizdevās uztvert šo piespēli. Arī Mamčits nespēja noturēt ripu uzbrukuma zonā un pārmetiens fiksēts. Šoreiz jau iemetiens pie Petkus sargātajiem vārtiem. Ieskatīsimies arī turnīra tabulā, kāda situācija mums ir šajā jomā. Liepājnieki, lai arī divus mačus pēc kārtas zaudēja, tomēr varētu teikt arī konkurenti neveiksmes palīdzēja Liepājniekiem saglabāt pirmo vietu turnīra tabulā. 16 spēlēs 32 punkti, tikpat vienība ir Mogo. Tiesa, Mogo vienība aizvadījusi vienu spēli mazāk. Freimans vieglas uzmetiens uz vārtiem. Zemgale trešajā vietā 16 spēlēs 28 punkti. Kurbadam 25 punkti, bet 14 spēlēs. Nu, tālāk Rīgai 16 spēlēs 15 un Prizma 15 spēlēs 6 punkti. Pretuzbrukums Jelgavniekiem. Metiens ne piespēle nesakoja. Vienkārši mainieki ierēja grību zonā, lai kāds dotos par to pacīnīties. Ir līdz zonām. Visam piespēlēm Liepājnieki tagad mēģināja šķērsot to. Pārmetiena nebūs. Mācis spēle neaptur. Arī ripu neizdodas izmest ārā no savas aizsardzības zonas. Tagad pret uzbrukums. Īsti izgājums viens uz dienas neizdevās. Jau mainīkiem jāsteidz atpakaļ. O, kas papvešanas manevru. Nu, šeit laba epizode, labs moments Jelgavniekiem. Metiens. Skatījās, ka tovajā vārdu stūrī šeit kļūda. Pie pretnieku zilās līnijas un skaists apvešanas manevrs un metiens tuvējā stūrī. 90. Numurs Kristaps Lekstiņš izpildīja šo apvešanas manevru. Gribēja pārsteigt arī Nauri Maži. Nemet tālajā, bet met tuvējā stūrī. Šoreiz Liepājnieku vārtsargs bija izdevuma augstumos. Ar ko atbildēs mainieki? Jā, nu ātrumā vairs nepārspēja šajā periodā laukuma saimnieku viesus. O, spēku paņēmiens. Rīpa atgūt uzbrukumā. Vārti! Un Jelgavnieki otrās trešdaļas 9. Minūtē panāk izlīdzinājumu. Pavirši. Nospēlē šķiet Demiters, 90. Numurs. Jelgavnieki šo dāvanu izmanto. Un panāk izlīdzinājumu. 2-2. Bārtos Zemgales komandas labāko Kristaps Lekstiņš, 90. Numurs. Asistents Kristaps Lekstiņš. Pirmo reizi neizdevās Kristapam pārspēt Nauri Maži, bet pēc, faktiski pagāja pusminūte tikai kopš iepriekšējās viņa epizodes, viņa izgājiena. Nu, otro reizi Kristaps savu iespēju garām nelaida un panāca 2-2. Nu, ko varam teikt pēc diezgan pārliecinošā mača sākuma, pat varētu teikt pārliecinošā pirmā perioda, nu, Zemgale ir atguvusies. Nu, redzēsim, ko Liepājnieki. Nedomāju, ka viņiem apmierin šāds notikuma pavērsiens. Jūtas vairāk no Liepājnieku puses parādās. Vidus daļā, uzbrukuma zonā. Tālu piespēle. Tomēr zonā. Liepājnieku. Rezervistu soliņš, ja vienkārši soliņš, neapmierināts.
par šo epizodu, uzskat, ka nebija pārmetienam. Tiesnešiem viss labāk redzams. Metiens būs pie Nauru mažu sargātajiem vārtiem. Nu, viennozīmīgi, ka Zemgales hokejistiem būs krietni vairāk metienu pa vārtiem. Būs vēl viens noraidījums. Noraidījums būs viesvienībai. Nauris Mažs atstāja vārtus, dodot vietu sestam laukuma spēlētājiem. Un neizdevās ilgi liepājniekiem uzspēlēt 6-5. Bet būs iespēja tagad 2 minūtes spēlēt skaitliskajā vairākumā. Noraidīts ir 17. Numurs atjūts Odorodņikovs par klupināšanu. Otro reizi Liepājnieki mūkļūs skaitliskajā vairākumā šajā mačā. Iepriekšējo reizi pilnā mērā nespēja izmantot mājinieki. Jo Liepājas hokejisti arī nopelnīja spēlēt skaitliskajā vairākumā noraidījumu. Nu, pastīsimies, kas būs šoreiz. Freimanis. Redripu zonā. Mainieki izvietojušies. Freimanis uzmet pa vārtiem. Viegas uzmetiens un arī pa nonāk pie Reiņa Petkus. Nedaudz vairāk kā pusminūte nospēlēt vairākumā. Liepājnieki ātri izvietojās šoreiz un uzmet pa vārtiem. Abas vienības maina savus sastāvus. Redzam vēlreiz atkārtojumā noteikumu pārkāpuma brīdi. Domāju, ka ne skatītājiem, ne tiesnešiem jautājumu nav par šo epizodu. Frebergs metiens! Izskatās, ka pa ķiveri Reins Petkus ir saņēmis triecienu ar ripu. To mēs tūt varēsim arī novērtēt skaitliskajā atvienojas atkārtojumā. Nu, tā izskatījās, jā. Pacēl arī nūjumu, signalizēdams tiesnesim, ka vajadzīgi viņam ir pauzītem. Iemetienā uzvar mainieki. Šeit kaut kāda vārda konstrukcija nāk talkā mainiekiem. Bija iespēja panākt vadību vēlreiz šajā spēlē. Nu jā, vārtu staps. Glāb šoreiz Zemgales vienību. Vēlreiz iemetienā. Zabis. Kolekstiņš šorēt būt. Nē, šoreiz nē. 57. Numurs aploks. Iepriekš bija Lekstiņš iemetienā. Nekā nekad nav ātri. Izvietojušies. Lokjaršas raidījums. Pašais liedzīgi spēlē Zemgali savu vārdu priekšā. Neizdodas nosaka aizsargiem, to paveic vārtsargs. Tur paliek zonā. Labi piespēle, uzmanīja savu mālu. Vēlreiz piespēle, metiens no vārta priekšas. Vēl viens metiens. Un neapmierināts Petkus, uzskatīja. Varbūt, ka viņa asti tika nospēlēts, bet nu tiesneši spēle neapturēja. Tāpēc no trešās komēs noteikti varēsim labāk redzēt šo epizodi. Pagaidām viss šeit ir korekti. Tā, uz tādu robežu gan nospēlēja.
Liepājnieks nepamanīja numuru. Tāpēc saprotam arī neapmierinātību. Zemgales vārtsargu neapmierinātību par šo epizodu. Zemgale LLU spēlē pilnā sastāvā. Liepājniekiem neizdevās realizēt skaidrisko vairākumu. Arī šajā trešdaļā diezgan ātri skrien laiks. Varbūt iemetieni ir nedaudz vairāk kā pirmajā periodā, tomēr paužu nav tik daudz. Ja, tas ir ierasts. Arī tu viesa aizsardzības zonā. Reimaņa piespēle neprecīzi partnerim. Un šeit labs moments viesiem. Un Būrzma daudz kritušo. Kritušas arī nūjas. Daudz spēlētāju vārtu priekšā, bet vārtu nav. Zemgale diezgan labi ar ātrumā izskatās otrajā periodā. Epizodis pat apspēlē Liepājnieks. Nevienmēr tiek līdz Zemgales hokejistiem. Pēc arī likumsakarīgs otrās trešdaļas rezultāts. 0-1 atsevišķi vērtējot vēlēdām otro periodu. Un redzam vēl viens moments. Momentu vairāk tiek izveidot pie Liepājas vārtiem otrajā periodā. Mainieku uzbrukumā. Uzmetiens. Liepājnieki daudz izmanto šādus uzmetienus pa pēc sargātajiem vārtiem. Ar domu, ka varbūt ripa atleks vai mainīs virzienu. Nu, redzējām to Būrzmu, kas bija Liepājnieku vārtu priekšā. Iemetienā šajā epizodē uzvar viesi. Uzbrukums apturēts. Jāsāk viss atkal no savas aizsardzības zonas Zemgales hokejistiem. Piespēles prieka nav precīza. Mums vienības cenšas ar tālām piespēlēm izvirzīt tādu spēlētāju uzbrukumā. Tāds noteikti dežūrē pie pretnieka zilās līnijas. Bet tādu tīri izgājienu mēs daudz šajā spēlē neredzam. Liepājniekiem pirmajā periodā viens labs izgājiens. Un tagad. Nu, aizsargs ir pretī. Maimains! Nu, šeit praktiski, gribēju teikt, līdz tukšajiem vārtiem. Nu, tā varbūt tīri nebija, bet kombinācija no Liepājnieku puses bija labi izspēlēta. Redzam, šeit jau varēja mest, nu, tomēr noslēgumā Egils Kalns izmet pa vārtiem. Otrā maiņa Liepājniekiem. Bīstam momentu izveidoja. Zemgaliešu aktīvi jau. Redzējām pat šī. Un šeit kļūda. Liepājnieki tā teikt neizmantoja šo laipnību. Zemgales uzbrukums. Nu partneri dodas nomainīties. Jau Liepājnieki. Būs pretriecienā kritiens un būs noraidījums. Vēl viens noraidījums šajā mačā.
Un otro reizi šajā periodā Liepājnieku trešo reizi spēlēs skaitliskajā vairākumā. Dengdes numurs šķiet. Kristaps Lekdiņš. Otro vārta autors. Zemgales vienībā tagad spiests ir 2 minūtes atrasties uz noraidīto soli. Iesākums mazākumā. Zemgale ir veiksmīgs. Nepainīgs spiests sāks no savas laukuma puses. Ātri precīzi iet optibetiešu zviesu zonā. Izvietojušies. Iespēle, metiens, spēcīgs raidījums. Freimaņa izpildījumā. Līgo pāri vārti. Vēlreiz Freimans arī spēlē Mamčicam. Freimanis. Tālāk uz labo malu. Freimans atkal prasa piespēli. Visi metieni kaut kā trāpas pa emblēmu. Un tagad izgājiens. Vai vajadzēja apstāties? Grūti spriest. Šajā epizodē varbūt varēja iet līdz galam. Izgājiens tomēr vairāk vai mazāk bija tīrs viens pret vienu. Gribēja viltīgāk nospēlēt, bet šoreiz neizdevās. Nekautrējās Zemgales vienība arī skaitliskajā mazākumā veidot pretriecienus un dūrienus. Jābūt Liepājas hokejistiem uzmanīgiem, piesardzīgiem. Šoreiz piespēle gan nebija precīzi, bet jebkurā gadījumā domāju, kad Zemgaļa ir ieguvējušai epizodiem, ietins tomēr bija pretinieka aizsardzības zonā. Dārgās sekundes ir iegūtas. Nu atkal kļūda Liepājniekam būs noraidījums. Zemgale prasa pat bullīt šajā epizodē. Redzam, divas reizes Liepājnieki iekrita spēlēt skaitliskajā vairākumā aizsardzībā. Ja pirmo reizi Zemgale piedev, tad otru reizi, nu, lai glābtu situāciju, bija jāpārkāpt noteikumu. Reizes debitērs. 2.90. Numuri mums atrodas uz norēdīto soliņu. Nu, tiesa. Zemgales pārstāvs ar 90. Numuru pēc 15 sekundēm atgriezīsies laukumā. Formāts 4-4. Laba pozīcija, metiens. Krītiens, noteikti pārkāpums nav. Mājnieki. Zemgales hokejs spēlē pilnā sastāvā. Un ir iespēja pusotru minūtu spēlēt 5-4 viesiem. Pagaidām gan jādomā viņiem vairāk par aizsardzību. Tagad 3-3 uzbrukums. Daļēja mājiņa, metiens arī par ido garām vārtiem. Uzbrukums var turpināties. Daugavnieks saglabā arī uzbrukuma zonā. Metiens. Šķiet, ka bloķēts. Zvārts ar gan nemaz ripu nenonāca šajā epizodē. Laba piespēle! Jā. Vai negan drīz pat iekrit uz nomaiņu. Teju paspēja trīs spēlētāji nomainīties. Ātri Petkus atgriez ripu uzbrukuma zonā un brīd bija
ievērojamāks skaitliskais pārsvars Zemgales hokejistiem. Pēdējā minūte mums rit jau. Precīzāk pēdējās sekundes jau rit otrajā trešdaļā. Atsevišķi šo trešdaļu vērtējot Zemgale vadībā rezultāti 1-0. To var paspēt izpildīt kādu raidījumu. Un atskan sirēna, kas vēstam. Otrais periods ir noslēdzies. 2-2 pēc 40 minūtēm. Gaidam uz intriģējošu noslēdzošo trešdaļu. Tagad 15 minūtes pārtraukums. Tiekamies drīz. Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Dinamo tēma, nu, tiekoties ar jums, došiņ, ka būtu noziegums nepajautāt par Rīgas Dinamo komandu. Kas ar to notiek pēdējos gados, pirmkārt par rezultātiem, tāds varbūt jūsu subjektīvs viedoklis arī par šo sezonu, un arī par nākotni runājot, izskan dažādas baumas būs, nebūs, nu, tur tas ir šobrīd ir kaut kāda skaidrība arī par nākotni, jo. Jo, nu, Hokeja federācija saprot šobrīd tās attiecības ar Rīgas Dinamo ir maigi izskaties ļoti labas, jā. Es gribētu teikt, ka mums ir arī bijušas labas attiecības arī iepriekšējās federācijas. Pie Kirau tomēr tur... Jā, bija kaut kādi publiski konflikti un tādas lietas, bet ir praktiskā pusē. Mēs vienmēr, ka Dinamo jau bija izlases visos vecumos bāzes komandu, jā, un tur nekādu tādu... Pa hokeju domstarpību nebija, tur vairāk bija tādu grūstīšanās pa politiku, jā, teiksim, tur Kirovs izpaudās. Šobrīd jau gan lielā izlase, mēs pa lielo izlase runājam, nav jau Dinamo komanda, ar bāzes komandu, tur varbūt trešdaļa izlases. Skaidrs, bet tie visi bijušie Dinamo hokejisti. Ja viņi nebūtu izauguši caur Dinamo, viņi nespēlētu Krievijas citās komandās vai nespēlētu. Nu, ir ļoti maz, mēs tā teiksim. Es teiktu tā, ka tomēr divas trešdaļas ir Dinamo sistēmas audzēkņi. Nu, šī brīža izlases lielai vilcēji jau no Dinamo diez vai ir tās spiedas. Paskatīties, kur viņi sāk spēlēt un viņi savu karjeru sāk veidot. Ar to sāks, lai tu visi tos augšā un dabūtu tos lielos kontraktus, kas tur šodien ir. Ne, par kontraktiem neiet runa, jā. Jā, tev tomēr no kaut kā ir jāsāk. Jā, nu, ir savu ceļu gājēji, protams, mums ir. Ir, kas nav nekad Dinamo sistēmās spēlējuši, tā kā Ķēniņš, tur Girgensons, Bārtulis, ir skaidrs. Nu jā, tie ir atsevišķi. Bet liela daļa no tiem, kas ir izauguši. Ne, nu, izgājuši cauri Dinamo sistēmā, viņi ir, tas nu, ir fakcijā pie. Es tādā nozīmē domāju, viņi dabūši pēc tam kontraktu spēlēt citur un tā tālāk. Kas notiek ar Dinamo? Nu, ziniet, man ir grūti šo jautājumu tādā ziņā atbildēt, ka nu, man tas Dinamo projekts ļoti tūs un ir cilvēciski, žēl, ka mēs nevaram uzspēt kaut kā trešo sezonu, ja mums neiet. Ja? Un te īsti ir, manuprāt, ir kā finansējums ir kā algas visi saņem. Visi ir kā ir labi. Nu, varbūt ir pārāk labi? Nu, tas ir tas jautājums, vai nav tā, ka nav pārāk labi. Ja? Jo ziniet, man iekrit ausīs, tā kā Sandis Ozoliņš beidz spēlēt hokeju un tā kā atkal gribēja atgriezties Dinamo un sāk arī sezonu trenēt. Pagājušā sezonā tas laikam bija, ka viņš bija asistents Normundam. Viņš izteica tādu frāzi vienā padomas sēdē, ka mūsu hokejisti nav profesionāli, bet ir algotņi. Un šajā frāzē ļoti daudz, kas... Dziļums. Dziļums, ja. Nu, to var dažādi uztvert, ja.
Bet, nu, teiksim, es zinu, kā daudzi tie paši atbraukušie kanādieši pie mums uz Rīgu, viņi dzīvo ceļās un iet gulēt ar hokeju. Ja? Nu, tāds ir, ka nu, mums tas nav tā. Ja? Mums liekas, ka viss nu, nāk rīt no debesīm, viss pienākās. Ja? Nu, bet tas ir viens aspekts. Tas nevar būt tikai vienīgais, kāpēc mēs nevaram uzvarēt. Un izšķirošos brīžos, teiksim, spēle labi iet, un tu esi vadībā un pēdējā minūtē ielēt golu. Ja? Nu, tas, kas šo sezonu arī notiek. Dinamo. Tas ir tikai viens aspekts, noteikti ir vēl arī citi aspekti. Droši vien, ka nākamais ir budžets, ja? Par ko droši vien nākamais? Jā, bet es nedomāju, nu, ko mēs nopirksim 5 labākus kanādiešus un tam mēs sāksim uzvarēt. Nu, mums jau vairāk interesē, kā mūsu spēlētāji spēlē. Nu, nav jau liela māksla nopirkt, tur bijuši NHL spēlētāji, nu, mums jau ir daži veiksmīgi, kas Latvijā ir spēlējuši, gan Hartigens, gan tas pats Hossa, gan Ellisons, gan vesela rinda, Wilsons un kas tik mums nebija. Tādi spēlētāji, kas tur met pārāk pa 20 goliem sezonā. Tas tās pirmās 5-6 sezonas. Jā, nu mēs nopirksim tādas, nu, kas tālāk. Jā, nu, vai mums būs no tā gandarījums? Labi, mums būs baigās uzvaras, varbūt, bet mums jau vajag, lai tie mūsu spēlētāji met tos gols. Un daudz lielāks sajūsmi, ka tur iemet vai nu Dārziņš vai Indrašs. Jā, nu, nekā, ka tur iemetīs viens bijušais NHL kanādietis. Jā, tā kā nu, Šogad mēs likām lielas cerības uz jaunību. Ja, patiesībā nokomplektēta komanda tika no jauniešiem, no tikko beigušiem junioru vecuma hokejistiem. Ja. Nu, viņi vēl acīm redzot nevelk to līmeni. Ja. Nu, tas pats Lipsbergs, tas pats Jevpalovs, tas pats Batņejā, Kulda, Jeļisejevs. Nu, 94. Gadā dzimušie, 95. Gadā dzimušie puši, viņiem tagad būtu jāsāk vilkt. 23-24 gadi, tas ir vecums, kad hokejā jāsāk ir kaut ko rādīt. Nu, šī sezona viņiem vēl lielo burtu nav, bet tas nenozīmē, ka nākošu sezonu. Varbūt, ka nākošu sezonu viņi jau varēs. Ja? Un tā kā, nu, tāda, es gribētu teikt, tāda paaudža maiņa notiek Latvijas hokejā un arī Rīgas Dinamo šobrīd. Ja? Un tomēr tas vietējo akcents ir ļoti būtisks vietējo hokejistu. Nu, mēs negribam iet Minskas Dinamo ceļu, kur 2/3 ir ārzemnieku komandā. Nu, labi, ne 2/3, bet nu, vairāk pa pusi, teiksim. Tā, nu, tā arī tā pārliecība ir tāda, ka tas Dinamo projekts ir tāds nu, no gada uz gadu. Šobrīd ir pārliecība, ka tas ir tāds ilgtermiņš. Nu, jā, jūs redzat, ja tev jāstrādā starptautiskiem sponsoriem un nav praktiski līdzekļi no Latvijas. Nu, sauksim lietas īstajos vārdos, Krievijas nav. Nu jā, tie pamatā ir ar Krievijas gāzes, es gribētu teikt, ar gāzes biznesa saistītas kompānijas. Visus gadus mūs ir sponsorējuši. Šogad pirmo gadu mūs ir Gazprom eksports, jā, kas ir lielā mērā Latvijas gāzes tiešie partneri. Latvijas gāze katru gadu ir vienīgais Latvijas lielais sponsors, kuru ieguldījums nu, mērams vairāk kā miljonus. Nu, tāda otra nav. Jā. Bet praktiski tā nav Latvijas nauda. Ja mums būtu Latvijā tādi sponsori, Tev kaut kādu mēs varētu domāt par ilgtermiņu, bet ja katru gadu tev beidzās sezonu un jāmeklē ir jauns sponsors, kurš ir starptautisks, kuram ir izvēle starp daudziem starptautiskiem projektiem dot naudu vai nedot, tad, protams, ir šis sarežģīts jautājums. Apzies, pagājuši mums bija Vingas, šogad Gazprom eksports, pirms tam bija Eriels, ja, Urbšanas, nu, naftas Urbšanas kompānija. Ja katru gadu kaut kas cits, ja, un tas nav vienkārši šo naudu. Sakārtot. Un tāpēc arī es nevaru atbildēt par vēl nākošo gadu sarunas. Šobrīd notiek. Jau šobrīd notiek? Jā, šobrīd notiek. Un vairāk vai mazāk vēl tuvāko. Mums vislabāk būtu no Dinamo viedokļa, ka mums būtu skaidrot, ka beidzās vecā sezona un jaunā sākuma. Pat nav sākuties, ka ir skaidrs, kas jādara. Ja? Visgrūtāk mums bija aizpagājuša sezona, kad mēs jau braucām uz pirmajām KHL izbraukumu spēlē, mums jau nebija sponsoriem parakstīts līgums. Ja? Nu, tad ir viss smagāk. Tad tu nevar, tev tik daudz riska momenti, tev tik daudz jākontraktē spēlētāji un tā tālāk. Tā kā vislabāk jau būtu, ka tas kaut kad aprīlī, maijā ir pilnīgi skaidrs, tad tu vari jūnijā, nu, pareizi jau pēc pasaules čempionāta sākās komandu komplektācija nākušajā sezonā. Ja? Kad tu vari jau tad domāt par sastāvu un tā tālāk. Kas Sandi Mozoliņam nesanāca? Nu... Varbūt veiksmes pietrūk, zināšana noteikti pietrūk. Redziet, ar Sandu Ozoliņu bija plāns tāds, kad mēs ļoti gribējām, zinot, ka Sandis nav pieredzējis treneris, bet viņš ir nu, tomēr liela autoritāte hokejā un viss dzīve bijis hokejā un profesionāls ar lielo burtu, es gribētu teikt. Ja.
Mēs gribējām nu, viņu pastiprināt ar teorētisku nu, papildinājumu un ļoti gribējām, lai Kāras Zirnis ir asistents. Bet, nu, diemžēl, Kāras ģimenes apstākļu dēļ nevarēja pārcelties uz Latviju dzīvot un, un tā mums nācās to plānu mainīt. Es līdz šim brīdim domāju, ka Sandis kopā ar Kārli būtu ļoti labs tandems. Mm. Ja? Jo tas kaut kas līdzīgs varētu būt kā Znaruks ar Vitoliņu. Ja? Jo Kāris ir teorētiski ļoti spēcīgs treneris. Es esmu pats viņu redzējis Amerikā, man daudz vienu sezonu pie viņa spēlēja. Un es redzēju spēles, kur vienkārši nu, grandiozs uzvaras tiek panākts ar dažiem ļoti pareiziem treneru lēmumiem īstajā brīdī. Ja? Tā kā tāds plāns mums bija sākumā, ja? Nu, viņš neizdevās. Nācās tā kā kaut ko mainīt, lāpīties, un tas arī varbūt nedaudz traucēja. Ja? Tā kā... Šī brīža risinājums, laikam, nu, neizskatās slikts. Nu, ģietam ir lielā iespēja, un es teiktu, ka spēle arī komandē ir uzlabojusies, un arī mēs redzam, ja mēs arī negūstam tik daudz punktus, tad katrā spēlē mēs cīnāmies līdz, kā saka, galam, un, un ir rezultāti. Nu, nav tā, kad... Ir punkti galvenais. Jā, kaut kādi punkti ir, un, un spēle arī ir uzlabojusies, tā kā redzēs, kā šodien ies. Mm. Sands Ozoliņš par viņu paturt man neraudz, viņš varētu parādīties kaut kur, nezinu, hokeja, nezinu, saimniecībā, kaut kur pie izlases, te bija kaut kāds runas par ģenerāla menedžeru pagājušajā pavasarī. Nu, tas atkarīgs no viņa, es uz to nevaru atbildēt. Mēs pagājušā gadā viņam bijām piedāvājuši iet palīgā Hatlijam, nu, viņš īsti nešķīrās par to. Nu, tas ir viņa jautājums. Jūs sanācis ar viņu parunāties tagad pēdējā laikā, vai ne? Nē, es neesmu pēdējos mēnešu laikā viņu redzējis, bet jebkurā gadījumā tas ir katra paša. Es domāju, viņš nāktu uz hokeju un teikt, es gribu kaut ko darīt, viņam noteikti vieta atrastos. Mm, skaidrs. Klāvu, nu jāparunā mums noteikti arī par 21. Gada čempionātu, ir, kas norisināsies Rīgā un Minskā. Tas bija tāds, nu, pirmais lielais darbs, ko būtībā jūs paveicāt, arī nu, jūsu vadībā tas ir lielā mērā notika. Kas šobrīd noteikti zina, ka bijāt ar Viesturi Kozjolu arī Starptautiskajā hokeja federācijā, ja šonadēļ, vai pagājušajā nedēļā? Šonadēļ, jā. Nē, nu, es tur neredzu lielas grūtības, ja. Mums bija pirmā apspriede par to, kādā veidā šo čempionātu rīkot un, un salikt galvenos punktus, kā juridiski līgums noslēgt ar IHF un savā starpā ar Baltkrieviem. Kādā ziņā es tur neredzu lielas problēmas, pieredze mūsu čempionātu rīkošanā ir. Mēs esam hokeja zeme, līdz ar to mēs varam nodrošināt arī labu sacensību organizāciju un standartu. Kas attiecās par treniņu hali, tad šis lēmums patiesībā arī, nu, viņš varbūt nav formalizēts līdz galam, bet ir panākt vienošanos ar valdību, kad, teiksim, Daugavas stadiona rekonstrukcijas otrā kārtā tiks būvēt hokeja hala. Tad ir šobrīd nevis pie arēnas Rīga treniņu hala, bet Daugavas stadions. Jo, patiesībā pie arēnas Rīga tur bija zināmas grūtības gan teritorijas ziņā, gan pēc tam stāvvietas ziņā. Un beigās... Eksploatācijas ziņā, tad beigās jā, pēc tam. Nu, un arī jāpiekrīt valdībai, ka nu, būvēt divas kalas vienlaicīgi, ja viena jau ir paredzēta, nu, arī diezgan nu, mēs nevaram, man nav argumentu, lai premjeram teikt paklausies, nu, ceļam divas, nu, viņi jau ceļ vienu, ja. Un attālums starp arēnu un Daugavas stadionu 3,9 km, ja, un ir ļoti labi Pērnavas iela, kur pa Pērnavas ielu ar eskortu var 5 minūtēs, nu, labi, nu, 7 minūtēs no arēnas aizbraukt līdz Daugavas stadionam. Tā absolūti nav problēma, ja. Un pie tam, nu, jāsaka, es ceru, ka valdība arī kaut kādā veidā, nu, tajās sarunās minētu arī izpildīs, nu, mēs nākotnē varētu varbūt pārņemt Latvijas hokeja federāciju, pārņemt šīs skalas apsaimniekošanu. Atgriežamies Liepājas olimpiskajā centrā. Liepājas olimpiskā centra ledushallē. Priekšā mums noslēdzošā trešā trešdaļa. OptiBet hokeja līgā, kurā mājinieki hokeja klubs Liepāja uzņem Zemgale LLU. Tikmēr jums atkārtojumā labākie momenti no šīs spēles, ja precīzāk no otrās trešdaļas. Tie, kas skatījās pavirši vai neskatījās nemaz, nu pateikšu, ka divas dažādas zemgales atradās laukumā pirmajā un otrajā periodā. Jau metienu skaita ziņā vien, paredzēt, ka zemgale pilnīgi atzima otrajā trešdaļā. Ja pirmajā periodā Jelgavnieki pa Liepājas vārtiem meta 4 reizes, tad
otrajā trešdaļā 19 metieni pa Naura Maža sargātajiem vārtiem. Spēle izlīdzinājās, Jelgavnieks spēlēja aktīvāk, var pateikt, ka pārņēma iniciatīvu šajā spēlē un guva arī vienus vārtus. Kristaps Leksdiņš 29. Minūtē pēc Ričārda Bernhārda piespēles izlīdzināja rezultātu šajā mačā. Otro periodu laukumsaimnieki iesāks skaitliskajā mazākumā. Uz norēdīto soliņu atrodas Reinis Demiters. Nu, tiesa, viņam tur jāatrodas ļoti īsa laiks brīdi, ja precīzi tikai nepilna sekunde, viena sekunde, tad faktiski trešajam periodam atsākoties, Liepājnieki spēlē pilnā sastāvā. Nu, pastīsimies, kā komandas spēlēs trešo periodu. Pirmais periods pārliecinošāk bija Mainieki, otrajā nedaudz labāk bija Zemgale. Nu, tagad redzam, pirmais uzbrukums jau diezgan pīstams laukums saimnieku izpildījumā. Mogo savā laukumā ar 4-1 ir vadībā pret Prizmu. Un visticamāk, ka būs panākums šajā mačā, kur jau trešā trešdaļa ir aptumeni vidū. Savukārt Kurbats nu, arī dodas pretī saviem trījiem punktiem. Ar 5-2 ir vadībā pret hokeju skolu Rīgu. Nu, ja manis divos iepriekš nosauktajos mačos varbūt jautājumu nav daudz, tomēr trīs vārdu pārsvars šīm spēles favorītiem, tad gotajā mačā, ko vērot jūsu silijos ekrānos, nu, pagaidām jautājumu vairāk nekā atbildes, 2-2, un visu jāizšķirās tagad. Nu, varbūt Liepājniekiem otro reizi būs trīs pēdējo spēļu laikā būs jāspēlē pagarinājums. Nu, līdz tam vēl 19 minūtes, tā kā vēl komandām ir daudz iespēju mainīt šīs spēles rezultātu. Īpaši pretenzijas domāju, ka pēc vārdsargiem apvienību treneru korpusiem nav. Reinis Petkus un Nauris Mažs spēlē šodien atzīstam. Reinim Petkum vidējais statistikas rādītājs šajā sezonā ir 91,7 atvairīto metienu procents, ir 3,19 vidēja ripas spēlē savākārt Naurim Mažim. 90,91 atvairīto metienu procents, ir 2,82 ripas vidēja spēlē. Tāda statistika ir Liepājas vārdsargiem. Uzrukumā viesi. Tādā salīdzinoši maz rezultatīvā spēlē, kā tā ir šodien. Pierasts arī tā. Un tagad moments. Vārti! Liepājnieki ātri jau otrajā minūtē. Otro reizi mačā izvirzās vadībā. Nepaspēja izteikt savu domu, redzam piespēle, precīzāk kalnu piespēle un no vārtu priekšas. Ir kad 55. Numurs Liepājniekiem būs vārtus. Roberts Mamčits. Bija viņš pēdējais. Nē, Albos. Savus vārtus atpakaļ. Māris Biļevka, gulu vārtus. Nu, tā kā veiksmīgs periodu sākums laukuma saimniekiem. Gaidam Jelgavas atbildi. Pirms tam gribēju teikt, ka varbūt vairāk daudz vārtu nebūs un katra epizode var izšķirt maču likteni. Nu, viena no šīm epizodēm bija nesen jūsu ekrānos un Liepājnieki atguva vadību. Nepārprotami mēs gaidīsim arī viesu atbildi. Un viņi paveiks spēles turpinājumā.
iespēle! Un vārti! Atbilde nebija ilgi jāgaida. Un pagāja aptveni. Pusotra minūte. Un jelgavnieki ātri pārgāja no aizsardzības uzbrukumā. Un panāca otro reizi mačā. Neišķir 3-3. Redzam, eleganta piespēle no tūlas distances. Un rezultāts kļūst 3-3. Nu, tiesneši nav īsti pārliecināti par šo epizodi. Iet vērtēt šo epizodi. Jelgavas pārstāvi ir pārliecināts, ka bijam. Redzējām. Lauris Rancevs bija. Ziniet, es pat īsti neesmu pārliecināts, skatoties atkārtojumā. Nu, vēlreiz varam paskatīties. Nu, kā šādos gadījumos sakam, vēl trūkst kameru no vārta iekšiem. Jā, tomēr vārta kūmums ir. Manas šaubas arī tiek dzēstas. Un rezultāts kļūst neišķirts. 3-3. Atkal viss sāks no sākuma. Liepājnieku prieki nebija ilgi. Pārtums Zeķels galvums Lauris Rancevs, 25. jau pieminētais spēlētājs, kurš visvairāk bija pārliecināts pa vārtu gūmu, arī tos ir guvis. Nu, vēlreiz Jelgavnieki dodas uzbrukumā. Tās līdzi te nedaudz uzmundrina savus hokejistus. Divreiz panākuši pārsvaru. Pagaidām nav izdevies noturēt vadību spēlē. Savā laukuma pusē laukuma saimniekim. Vai kādas kvalitatīvas uzbrukuma risinājumus. Un pēc nelielas pārdomu pauzītes līnītiesnes fiksē aizmuguri. Nu, tāds spēles ritējums kāds ir patreiz no otrajā trešdaļā. Un izslēdz, protams, iespēja, ka mums varam būt garāks šis hokeja vakars. Protams, skatītājiem vienmēr tas ir saldojas sēdienas. Un pēdējā laikā, kad komandas spēlē 3-3, arī ir diezgan interesanti. Daudz interesantāk nekā 4-4. Manā uzturē šis formāts ir diezgan pozitīvs. Uzbrukumā izvietojušies. Ripa ir pie Rēņa Petis. 5 minūtes būs aizritējušas jau mums noslēdzošajā trešdaļā. Abas vienības gūšas pa vieniem vārtiem. Nemetienā uzvar viesi. Bet nu mainiek labi papresingoja un atgūst tripu. Tiesa tā ir Mārtiņa Oskara Freimaņa savā laukuma pusē. Ātri to laukuma saimnieku atgriež pie Petkus sargātajiem vārtiem. Aktīva spēle no Liepājnieku puses. Ciešs presings pa visu laukumu un piespēle roku. Un
iepainiekiem laukumā trešā uzbrucēja maiņa. Arī trešais starp pāris. Demiters ir Edripa iesaisadzības zonā. Es mainieku par to cīnīties. Nos spēku paņēmiens. Spēlēt var. Jūda. Paņēk redzam opā. Šeit kritiens un galvenā tiesneša svilpe klusē. Šoties ir svilpieni no tribīnēm. Tas spēli nevar apturēt. Šie svilpieni vajadzīga cita svilpe. Paņēk aktīvi pēc vārtu zaudējuma. Redzam, biežāk viesojas viesaisadzības zonā. Neapmierīgi šis rezultāts. Opti betiešs. Teikt, ir noilgojušies pēc tīriem trim punktiem, pēc tīras uzvaras. Domāju, ka nav mainieki interesēs atkal aizvadīt pagarinājumu un cīnīties varbūt par diviem vai vienu punktu. Kā jau teicu, iepriekšējās divās mačās zaudējumi. Viens pēc spēles metienu, viens pamatlaikā. Tam vēl no tiešajiem konkurentiem. Nu jā, Jelgava arī jau var tiek dēvēt, var nosaukt par tiešo konkurentu. Pirmā četras vienības noteikti. Rituļ laukuma vidusdaļā uz brīdbi. O, kas vēl viens aspēku paņēmiens. Viss noteikuma robežās. Tiesneši neaptur šo spēli. Tiesības labādi jāsaka, kur pat arī bija. Viens no soģiem visu labi redzēja un varēja spēja novērtēt situāciju. Redzam vēlreiz atkārtojumā šo epizodu. Izskatās, ka Liepājas treneri korpus aicina aktīvi spēlēt jau iesaisadzības zonā. Nu, ir praktiski viss piecinieks dodas atņemt ripu arī spēku spēli. Daudz aktīvāk tiek piekopta noslēdzošajā spēles nogrieznī. Redzam vairākas jau spēku paņēmienus. Gan atbildēja Jelgava. Iemetiens. Uzvar mainieki iemetienā. Nu, doties pret uzbrukumā. Freimanis. Bet uzbrukums. Kreisajā malā tur īsti nevienu nebija no partneriem un savā atbildes vizīdē dodas viesi un metiens vārtī! Liepājnieki aizrāvās ar uzbrukuma un iekritā pretriecienā. 8. Minūte noslēdzošajā trešdaļā un Jelgavnieki pirmo reizi šajā spēlē izvirzās vadībā. Redzam pie tālā vārta stabiņa, 4. Numurs tika atstāts, Grišs Grundmanis. Redzam, viens pats netraucēt un Mauris Mārķis vairs, protams, šajā epizodē nebija glābējis. Rancevs un Kurņīgins trešās maiņas uzbrucēji asistēja Grundmaņa vārtu gūmā. Trešā maiņa. Trešais piecinieks ir atzīmējies.
aizmirst. Viesvienībā, nu tagad jau Liepājnieki pirmo reizi nokļuvuši iedzinējos. Atceroties tiešām vēlreiz pirmās trešdaļas notikums un kā spēle ritēja līdz 15. 17. Minūtei. Nu, jautājumi šķiet, ka nebija, kurš šodien varētu uzvarēt, bet spēle iet 60 minūtes. To apstiprina Jelgavas hokejisti un izvirzījušies vadībā. Un tagad atbildi no Liepājniekiem. Dzirdēju no Jelgavas ezera visu soliņu sargājam vārtus. Tā kā pieļauju, ka Jelgavnieks sāks arvien piesardzīgāk spēlēt savā laukuma pusē, varbūt vairāk izteiktāk spēlēs uz pretuzbrukiem. Kā tas tagad notiek? Vēlreiz iespēle vārtu priekšā. Vēl viens labs pretuzbrukums. Viesiem. Bloķēt šis raidījums. Un zona. Noslēgusies spēles starp hokeja klubu Mogo un Prizma. Mogo vienība uzvarēja rezultātu 5-1. Un vismaz uz nelielu brīdi ir izvirzījušies turnīra tabulas vadībā. Nu, ja Liepājnieki šodien zaudēs punktus, tad Mogo kļūs par turnīra tabulas līderi. Liepājnieki var saglabāt pirmo vietu tikai uzvaras gadījumā. Bet tam uzvarai jābūt ir pamatlaikā. Savā uzbrukumā un uzreiz ir apturēti. Nu, pagaidām diezgan gūti spēlē Zemgales hokejisti. Precīzi piesardzīga aizsardzībā un ar tādiem asiem pretriecieniem un bīstamiem momentiem. Ātrumā viņi kopš otrā perioda vairs neatpaliek no Liepājas hokejistiem. Šajā komponentē optibetiešiem īsti pārsvaru nav. Arī redzējām metienu ziņā. Otrajā periodā Jelgavnieki izpildīja vairāk metienus. Nedaudz, bet tomēr 19-17 bija metienu attiecība. Iemetījumās gan Liepājnieki, pēc jau tā perioda bija nedaudz labāk, 24-17. Un šeit varēja būt nepatīkams rikošets no savējā, varēja ieslīdēt ripu vārtos. Pilūt savā zonā. Metiens pa vārtiem, īpaši spēcīgs. Mazāk pa 10 minūtēm mainiekiem, lai nu jau jāsaka glābt šo spēli. Periods tik veiksmīgi viņiem sākās. Izvirzījās vadībā. Nu, pieļāvu domu, ka Liepājnieki būs sapurinājušies un vairs pārsvaru neizlaidīs. Tā nedomāja viesi un īsā laiks brīdī. Vien 5 minūtēs. Nepilnās 5 minūtēs guva 2 vārtus un tagad jau Liepājniekiem jādomā un jācenšas tā vismaz glābt vienu punktu šajā spēlē. Piespēle varbūt bija lieka pēdējā. Bet uzbrukums viesiem, spēcīgs raidījums, bet no asas leņķis
Otrā maiņa mainiekiem laukumā, uz abiem maiņiem. Dots nomainīties. Vien īsāks ir maiņas spēlētājiem. Uzturēt ātru dinamisku tempu, kas ir jādara. Tā pārmetiens tiek fiksēts. Atgriežas ir pie Naura Mažu sargātajiem vārtiem. Divi pret trīs uzbrukums. Paspēja atgriezties savlaicīgi Zemgales hokejists savā laukuma pusē, neļaujot iegūt skaitlisko pārsvaru šajā uzbrukumā. Viegls uzmetiens. Īsti Liepājniekiem šie vieglie uzmetieni nestrādā šodien. Redz, ka šo elementu cenšas daudz izpildīt. Ar domu visticamāk, kā jau teicu, pielabot, cīnīties par asisto ritmu, bet nu, pagaidām visu diezgan labi noslauki Jelgavnieki uz savu vāku priekšas. Un moments mainiekiem! Šeit bija laba iespēja, lai panāktu neizšķirtu. Tā jau nav, ka Liepājnieki neizveido momentu šajā spēlē. Izveido, protams, bet nu pagaidām. Un tagad varbūt vārti! Liepājnieku centieni un ofensīva deva panākumus. Un rezultāts kļūst neizšķirts 4-4. Līdzvērtīga cīņa. Šoreiz šajā mačā tiek fiksēts neizšķirts. 2-2, 3-3, tagad 4-4. Vēl 6 minūtes ar nelielu astīti. Roberts Mamčiks. Gūst vārtus, izlīdzina rezultātu šajā mačā. Šeit uzveic Jelgavnieki. Jautrs mums hokejs šodien. Neteikšu, ka ļoti rezultatīvs, bet nu 4-4 pietiekam daudz gūto vārtu. Ir neliela atstumi. Nu, godīgi sakot šodien. Līdz šim ir diezgan korekta spēle. Nav īpaši daudz noraidījumu, nav rupjība, faktiski nekādu. Divi no noraidījumiem bija par skaitliskā sastāvu pārkāpumu. Šodien diezgan disciplinēta spēle. Nu, tagad jau tāds emocionāls lādiņš varētu būt pozitīvs laukuma saimniekiem. Viņi nesen izlīdzināja rezultātu. Bet komandas skatos nav samierinājušies. Arī Jelgavnieki redzam turpina virzīties, censties pārspēt Liepājniekus. Šeit epizodē gan zonu fiksēta. Mamčicam, Golokovs un Freis rezultatīvi asistēja. Pirmā maiņa šodien rezultatīva. Šo golu gūst pirmā maiņa Liepājniekiem šajā spēlē. Freimans savā laukuma pusē. Oh!
tuvāk nāks beigas, būs interesanti novērtēt, vai komandas spēlēs piesardzīgi, vai noteikti pārkāpums nav. Tomēr centīsies komandas izraut trīs punktus. Pagaidām viss norāda uz to, ka komandas turpina spēlēt aktīvi, šeit kļūda, metiens. Rīpa līdz vārtiem nenonāk. Daudz bloķēt metienu šodien Jelgavnieku izpildījumā. Caurais sargi jāspēlē, tā arī ir Grundmanis. Pielika nūja ripas ceļā, tā atstāja laukumu. Bet pa no Jelgavnieku tā atstāja laukumu. Beidzies ir otrais mačs, vēl viens mačs, kurā Kurbats trešajā trešdaļā gūsto četrus vārtus ar 8-2 sagrāva hokeja skolu Rīga. Uz doto brīdi turnīra tabulā panāca Zemgales vienība. Tagad Kurbadam ir 28 punkti. Jelgavai. Protams, ir iespēja attālināties atkal. Vēl 4 minūtes, lai kaut ko mainīt abām vienībām šajā spēlē. Pārdodas uzbrukumā, metiens. Spēcīgs un arī precīzs. Tikai kāds grūtības nebija šajā epizodē. Viesu vārtsargam vēl viens raidījums. Un spēle apturēta. Iemetiens neitrālajā zonā. Artāņiek cenšās turpināt presingot. Zinu, viss piecinieks uzbrukuma zonā. Veiksmīgi. Spēka spēle. Vārti priekšā, bet metiem pa vārtiem nesako. Zaudz laukam līdzdoļā. Vārts trīs ņemt Jelgavnieku, jāstāja viņiem. Lietās aizsardzības zonas, ir jāizbirdzīs aizmuguri. Pārmetiens. Spēle no mainieku puses un nepilnus 3 minūtes. Trešajā trešdaļā. Lēnām komandas tuvojas tam, lai spēlētu papildus 5 minūtes. Zemgales LLU vienība pieprasa 30 sekundes pārtraukumu. Valērijas Guļī Bāba. Dod norādījumus saviem spēlētājiem. Epizodē, kurā Zemgale pretriecienā varēja būt vārtus. Tā, piedzies tas pārtraukums. Rezultāts 4-4 un nepilns 3 minūtes. Spēcīgs redzījums, bloķēts. Ļoti saulēcīgi viss atgriežās atpakaļ Jelgavas komandai. Bet neaizkavējās. Liepājas vārtu tūmā, saprot, ka ir kura kļūda un šeit bija liepājniekiem laba pozīcija. Viens pie vārtiem nesakoja. Bet tu tomēr maču beigas, redzam, liepājnieki vairāk ir ar ripu. Vairāk viesojās pretinieku laukuma pusē, izgājiens, apturēts. Jelgavas hokejs spēlē diezgan vienkārši, daudz neko nedomā, gan ripu raida tālāk no saviem vārtiem.
Līdz trešā perioda beigām 2 minūtes. Trešā perioda beigām likušas ir 2 minūtes. Likums mainiekiem, Burzuma vārt priekšā. Sadursme, neliels savaidojums izskatās, nu tur bija diezgan liela spēlētāja Burzuma vārta priekšā. Tas ļoti ātri viss noritēja, vai no ripu, vai nūju. Pasēju neveiksmīgi epizodi. Laukumu, komandas biedru pavadīts. Tūlīt mediķi aprūpē un domājums, ko būtu varēs spēlēt jau šajā spēlē. Iemetiens neitrālā zonā. Ilgi gatavojās spēlētāji un līniju tiesnesi iemetienam. Uzvar Jelgavnieki. Aizmigurs nav, var spēlēt līniju tiesnesi strāda. Viens no pēdējiem uzbrukumiem. Šajā spēlē. Nospēlāt priekšā. Izmetienam. Visiem mainiekiem nenonāk. Pēdējā minūte sākusies. Iespēja viesiem. Arī šeit līdz vārtiem nenonāk. Mainieki aicina uzreiz atgriezties atpakaļ. Saprot, ka Zīle rokā nekā mēdnis kokā. Arī viens punkts ir punkts. Zemgalē viens punkts ļaus saglabāt trešo vietu turnīru tabulā. Liepājniekiem viens punkts neļaus saglabāt pirmo vietu turnīru tabulā. Nu? Ko to brīdi? Pieļauj, ka viena no pēdējām ofensīvām. Nu, vēl jāsagaida ir Jelgavas atbilde. Tur pārkāpums nav. Kā to prasa Jelgavas hokejista metiens. Lādi, lādi, lādi. Tā, pasāt ir tiesneša roka un Liepājnieki nonāk sarežģītā situācijā. Vēl 20 sekundes līdz trešās trešdaļas beigām, bet Jelgavniekiem būs viena spēlētāja pārsvars. Zābis noraidīts, 10. Numurs. Nu, vēl ir iespēja. Jāuzvar, protams, iemetienā. 20 sekundes. Pilnīgi pietiekošs laiks, lai to izdarītu. Izpildīt arī precīzi metienu. Jelgavnieki arī uzvar iemetienā. Tā, vēl viens pilpas atskan. Palika mums nedaudzās kadru, bet izskatās, ka kāds no Jelgavas hokejistiem pārāk tūri dužūrēs Liepājas vārtsargam un pārāk ļoti atradies vārtsarga laukumā. Raidri pār visām zonām. Pēdējās sekundes trešajā trešdaļā. Noslēgušās mums 60 minūtes.
pēc nelielas pauzītes. Tūlīt mačs atsāksies. Liepānieki turpinās būt mazākumā šoreiz formātā 3-4. Nu, tas daudz bīstamāk, nopietnāk nekā 5-4. 4-3 būs. Tiesneši mums atvēl kalpu. Arī viņi mums ir noguruši. Paskatīsimies. Noritēja. Šīs spēles ir precīzāk būtu šīs trešdaļas scenārijas. Nu kā pa šūpolēm. Pirms Māris Diļevka ar 3-2 izvirzīja vadībā mainiekus. Pēc precīzi vienas minūtes Lauris Rancevs panāca neizšķirt un vēl pēc 4,5 minūtēm Krišs Brūnmans jau zemgalu izvirzīja vadībā. Liepājnieki atbildi parādā nepalika un pēc 6 minūtēm Roberts Mamčits pēc Golovko un Freja piespēlēm panāca pagaidām galīgo rezultātu 4-4, bet skaidrs, ka galīgs šis rezultāts nebūs. Uzvarētāju mēs, protams, noskaidrosim. Protams, izdevīgākā pozīcijā ir viesi. Viņiem vēl minūte 40. Jāspēlē skaitliskajā vairākumā. Nu, tā izskatās, ka komandas ir gatavas atsākt spēli. Vēl nelielas pārunas tiesnešiem ar sekretariātu. Vārtsargi ieņem savas vietas un papildu 5 minūte var sākties šajā mačā. Formātā 4-3. Skaitliskais vairākums. Zemgale. Gatava doties iet pēc diviem punktiem. Jo mazāk spēlētāji laukumā, jo nu, man šķiet, ka vairāk uzmanības tiek pievērsta individuālai meistarībai. Tas precīzāk māk turēt ripu. Un paš tas vērojums spēlē 3-3. Individuāli meistarīgākiem spēlētājiem ir priekšroka tādā plašā laukumā. Uzbrukumā Zemgalē. Tur vairāk spēlētāji nokrituši. Vipa visticamāk kaut kur zem, vai nu Freimaņa vai Maža. Zem Freimaņa noteikti tā nav. Freimans ceļās kājās. Tur bija diezgan liela burzma, redzam uz brīdi arī ripu pavīdēja vārts priekšā un tā nonāca kaut kur Naura Maža apskāvienos. Nu, mazāk pa minūti skaitliskais vairākums Zemgalē izvietojušies vairākumu izspēlē. Spēcīgs rēdījums virsū vārtiem, virsū vārtsargam. Nu,
Iemetienā uzvar Viesim. Atkal uzreiz izvietojās tādā pašā zīmējumā, jeb schēmā. Viens bežūrē vāksargam priekšā, jeb pretī vārtiem. Spēcīgs raidījums un vārti! Un Zemgale realizē skaitlisko vairākumu, gūst vārtus spēles papildu laikā un no Liepājas aizved divus punktus. Tātad 5-4 uzvar Zemgalei. Atliek tikai mums noskaidrot ir šī mača labākos spēlētājus. Vēl noteikti jāpaskatās arī, kā, kad nākamās spēles ir. Ļešķaus guva vārtus Zemgales komandas labā. Nu, Liepājniekiem jāspēlē izbraukumā pret Prizmu 2. decembrī. Savukārt Zemgale savā laukumā uzņēmis Kurbadu un trešais mačs Rīga spēlēs ar Mogo vienību. Tāds kalendārs nākamajai kārtai. Savukārt savā laukumā Liepāja spēlēs 9. decembrī pret Mogo komandu. Pēc mača, pēc reklāmas pauzītes jums būs iespēja vēl noskatīties labākos spēles moments, atkārtojumus. Gaidām mēs vēl labākos spēlētājus, bet iespējams, ka tos mēs arī nesagaidīsim. Paldies, ka bijāt kopā ar mums šodien šajā translācijā. Paldies, ka skatījāties. Sportcentrs televīzija un Jānis Mandeiks noslēdz ar jums šo vakaru. Visu labu! Augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze.